Lai gan šoreiz tikšanās nedaudz nobālēja, iepriekš parakstītā līguma priekšā, augstākā līmeņa pusdienu vai vakariņu gaitā, saspringtākās situācijās nereti izdevies normalizēt vai uzlabot divu pušu attiecības. Nu, kaut vai, piemēram, Horvātijas prezidenta Stepana Mesica runa vizītē Kanādā atturēja Otovu no Horvātiju imigrantu paredzētās izsūtīšanas. Šādās oficiālās maltītēs nopietni plānots tiek katrs solis, jo vēlāk tam var izrādīties būtiska nozīme. Sākot jau ar pasākumu norises vietas izvēli. Obama ar Austrumeiropas līderiem Prāgā tikās ASV vēstnieka rezidencē, lai gan parasti augstākā līmeņa vizītes Čehijā tiek rīkotas Prāgas prezidenta pilī. Tik daudz augstu viesu uzņemt Rīgas pilī nebūtu iespējams pils tehniskā stāvokļa dēļ. Tāpēc saviesīgs pasākums oficiālajiem ciemiņiem parasti rīko vai nu Melngalvju namā vai Biedrības namā, kur pusdienoja arī iepriekšējais ASV prezidents George Bush. Oficiāls maltītes saturu, sākot no vietu sadalījuma līdz pat ēdienu izvēlē un sarunas saturam, nosaka protokols. Lai cik dīvaini neliktos Eiropā tradīcijām, bagātākā protokolārā kārtība ir nevis britiem, bet gan spāņiem. Lai gan kārtība ir visai arhetipiska, protokola speciālisti zina stāstīt, ka tas ir netik daudz ierobežojumu, kā cieņa pret konkrēto valstu kultūru. Parasti šādu mērogu saviesīgus pasākumus plāno divus vai vienu mēnesi iepriekš. Iesaistīto pušu protokolu vadītāji tiekas klātienē, izrunājot ne tikai ēdienkarti, bet par to, kādas kleitas būs mugurā dāmām vai tās valkās cepures un citus sīkumus, jo neplānotiem pārsteigumiem te vietas nav. Arī vietas pie galda ir stingri sadalītas. Tiekoties vairāku valstu pārstāvjiem, tuvāk saimniekiem vai svarīgākajiem viesiem sēž tie, kuru valstīm loma lielāka. Taču protokola speciālisti saka, arī šis sadalījums ir ietekmējams. Piemēram, eksprezidenta Vairvīta Freiberga arī tuvojoties termiņu beigām vienmēr sēdēja labākajās vietās. Par vietām pie galda cīnās vēstniecību pārstāvi un protokola vadītāji. Bijušais valsts protokola vadītājs Jānis Dripa īpaši atceras kādas svinīgas Zviedrijas karaļa organizētas pusdienas Stokholmā. Labi, vēstnieki, Lietuvas un Igaunijas, bija gandrīz vai nikni un skarbā tonim vazī. Ko tu darīji pirms tam, kāpēc tav ministrs sēdē blakus karalim, bet, teiksim, mūsējās tur vai mūsēja kaut kur tālāk? Tur ir visādi paņēmieni, kā to panākt. Pusdienās teikto runu stils bieži vien nosaka pat visas oficiālās vizītes toni. Nozīme mēdz būt pat tajās uzsauktot tostu saturam. Teiktās runas maltītes laikā valsts vīri izmanto arī paziņojumu paušanai vēlējumu izteiksmē vai kā tribīni jaunu nostādņu publiskošanai. Divas trešdaļas saruna gan parasti ir par un ap citām lietām, negluži politiku. Īpaši svarīgos gadījumos prezidenta padomnieki mēdz gatavoties, lai prezidents varētu pateikt, ko labu par otru valsti atrast kādu īpašu stīgu vai saikni. Ja ir labi padomnieki, un ja pašam prezidentam ir plašs zināšanu loks un teiksim, orientēšanās spēja attiecīgās valsts mākslā un literatūrā, un mums, paldies Dievam, prezidentiem laimējies, kad tas tā ir bijis, tad tas pārvēršās par tādu skaistu satiksmi ar savu dziļumu, ar savu atvērtību, kas arī tiem pāriem vakar viesiem tā kā paver pēc šim runām ļoti plašu spektru, kurām citām sarunām. Presa min piemēru no Indijas un jaunā ASV prezidenta pusdienām, kur cieši personisks kontakts divu valsts vīru starpā radās abiem galda runās iztirzājot personīgi svarīgus emocionālus vēstures faktus. Kā jau pusdienās, svarīga loma, protams, ir tam, ko liek galdā. Katra valsts improvizē gan ar ēdienu skaitu un nepārspējami, protams, tur ir austrumos, ķīniešiem tas var aizsniegties līdz 24 ēdieniem. Itāļu valsts vizītes laikā atvainojās, ka šķiet būs tikai 8 ēdieni, ka parasti standartā ir bijuši 12, bet vienkāršojās lietas, arī valstu budžeti sarūk un tā tālāk. Latvijā šādās reizēs parasti pasniedz 3 līdz 4 ēdienus, stāsta pavārs Mārtiņš Rītiņš, kurš gatavo visiem mūsu valsts augstākajiem ciemiņiem. Ja ir ļoti augsts, ļoti oficiāls ir, tad galvenais ir, jo mazāka uzmanība no pavāru puses, no apkalpas puses, lai viņi var runāt. Ja ir 27, 32, tad tu nāc un tu tā kā centrāla stacijā.
Ēdienu izvēle, protams, tiek saskaņota iepriekš. Pavārs gan var censties pārsteigt viesi, taču jāņem vērā katra pusdienu dalībnieka diētas un īpašās prasības, nemaz nerunājot par tādiem ēdieniem kā zirņi un tamlīdzīgi, kas noslīdot no dakšanas var izraisīt pārpratumus, un tāpēc jau laiks tiek izslēgt no ēdienu kartes. Rītiņa noslēpums – viņš parasti ēdienus gatavo no Latvijā audzētiem produktiem, vienlaikus zināms otras valsts pārstāvim. Cūks garbinātu jau nedos Teksas rančeram. Tu leposies ar to kaut ko, ko viņš var salīdzināt, kas nāk no Teksas, no viņa štata. Tad, kad iedosim viņam līdzvērtīgu steiku, kā mēs viņam darījām. Bet arī tad saskaņo ar balto namu viņu vēlmes, nevēlmes, ko drīkst, ko nedrīkst. Un tad sako tev trīs figūras tev dažreiz trīs dienas un tajā brīdī, kad tu arī gatavo. Tas, par ko netiek aizmirst nekad, ir stingri drošības pasākumi. Tas ir visu oficiālo vizīšu grūtākais, nomācošākais un reizēm interesantākais pasākums. Rīgā vis stingrāk droši vien tika apsargāts bijušais ASV prezidents Bušs. Jums tā liekas, nu, viss notiek, lidmašīna atlido un tad izbirst tāds raips pulciņš preses pārstāvi, tiksim, tā kā jūs tagad kamerām, mikrofoniem, tad es jums pateiktu, ka visi tie cilvēki, kas izkāp no lidmašīnas, tā pirmā komanda, viņi ir perfekti apmācīti miesassarga arī. Viņi ir, protams, preses pārstāvi, viņi ir profesionāli kameru cilvēki un foto cilvēki, bet ja kas notiks, tad viņi reaģēs momentā un profesionāli darīs savu miesassarga darbu. Lai arī kā pusdienas tomēr ir oficiālāks. Netik ļoti dziļas uzticības pilnas gaisotnes notikums, nekā divpusējas sarunas zem četrām acīm, kurās piedalās minimāls dalībnieku skaits. Un bieži vien tajās runātājs plašākai sabiedrībai tā arī netopzināms.